pastāstīji, cik viegli vai cik grūti tev bija vispār nonākt Latvijā. Jo sākumā tu biji viens pats tajā komandas bazē, bet kaut kādā brīdī laikam tu saprati, ka jābrauc mājās. Kāds bija tas process? Nu, sanāk tā, ka sākās visas tās problēmas ar to vīrusu, jā, un karantīna sākās visās valstīs. Mēs tomēr nospēlējām vēl vienu spēli bez skatītājiem, jā, un pēc tās spēles sākās runas, ka nebūs treniņu kopējiem. Un tad es jau sapratu, ka ir kaut ko jādomā, jāskatās, kādas ir iespējas tikt uz mājām, jo tomēr tur jāsēž vienam, esmu vienīgais leģionārs komandā. Jā, ja būtu kādi daži čaļi vēl, tad būtu tas vieglāk viss. Bet sanāk, ka vietējā visi spēlētāji varēja braukt uz mājām pie ģimenēm, bet man būtu jāsēž vienam bāzē. Tā kā, nu, es sāku domāt, kā tikt uz mājām. Un pirmā iespēja bija ar autobusu tikt caur Baltkrieviju uz Latviju. Ja, un man piedāvāja no vēstniecības to variantu, ja, bet nu, tur bija daudz problēmu un nianses ar vīzām. Ja. Un es tā padomāju, nu, man likās, ka nebūs tik ilgi viss. Tajā momentā es atmetu domu braukt mājās. Es parunāju gan ar sievu, ja, mēs tā apdomājām to variantu. Un es jau nomierinājos, trenējos individuāli, sēdēju tajā bāzē, spēlēju PlayStation, ja, un runāju ar ģimeni visu laiku pa FaceTime. Un tad vienu dienu man no iesniecības zvana un saka, ka rīt ir diplomātiskais reis no Kijevas uz Rīgu, un mēs jums piedāvājam braukt. Tajā momentā es zvanīju uzreiz trenerim, pateicu, ka tāda situācija, ka man ir iespēja tikt uz mājām, un viņš pateica, ka viņam nav nekas pret, bet viņam jāparunā prezidentu. Tomēr prezidents ir galvenais, un to lēmumu jāpieņem viņam. Un viņš parunāja, viņš pārzvanīja man un pateica, ka nav problēma, brauc uz mājām un brauc pie ģimenes, jo tu esi viens te un labāk tu būsi kopā ar ģimeni, bet kas būs tālāk, mēs skatīsimies to situāciju, trenējies un esi gatavs, ka būs jābrauc atpakaļ. Tā kā sanāca tā un vēstniecība man to biļeti apmaksāja un es tiku no Kijevas līdz Rīgai un tad man tā bija divu nedēļu izolācija, pašizolācija. Laikam ļoti labas attiecības sanāca ar to vēstniecību, ja pat biļeti apmaksāja. Kāda bija tā saruna ar viņiem? Saruna bija, ka man zvanīja. Jā, es atstāju savus datus, numuru, un man zvanīja un piedāvāja, kāpēc bezmaksas, es nezinu. Jā, un man piedāvāja, es pateicu, ka jā un viss. Bet attiecības bija normālas, sarunas bija arī viss solīti, tā kā nekādu sliktu vārdu es nevaru teikt. Jā. Pastāsti par savu dzīvi tajā bāzē. Tu jau esi izteicies gandrīz kā cietumā, tur laikam bija tikai tu un apsargi. Nu, tas bija tāda drusku skarbi, bet es tā teicu, ka cietumiņā, jā, bet teritorija ir apžogota, tā ir kā futbola tāda mājas, tur dzīvo spēlētāji, tur ir virtuve, tur ir kā trenažieru zāli un gan sauna, nu viss ir kopā un tas ir apžogots privāti īpašums, jā. Un tur es dzīvoju šo laiku, tāpēc ka nu es neredzēju jēgu īrēt dzīvokli, pirmkārt tas ir ļoti smags process, nu tu neatradīsi ļoti labu dzīvokli tur. Neviens negribēs to darīt uz 2-3 mēnešiem, jā, jo man līgums ir līdz vasarai, jā. Visi jau grib gads, divi minimāli un tā kā nu es padomāju, ka būs daudz izbraukuma spēles. Tas spēles ritms, izlase, būs jālido un nu, es nebūšu mājās tik daudz, lai tu ņemtu dzīvokli. Un man sanāca dzīvot bāzē. Bāzē viss ir, jā, bet nu, jāsaprot, ka tu esi viens, es nezinu, ka 20 numuriņu, viss tās trenažieru zāles no tā, un tu esi viens tajā vietā, tas nebija viegli. Jā, un neviens negrib kontaktēt, jo pašizolācija ir visiem, nu ne visiem, bet nu karantīna un neviens negrib kontaktēt un vienīgā iespēja bija runāties tas telefons, FaceTime un vakaros mums sanāca ar pašu Steinboru Pāvelu. Mēs spēlējām Call of Duty uz PlayStation un tā man ikdiena bija katru dienu, tā kā nu tas nav viegli, kā visi domā, ka nu viens sēdi super, nē, tas ir psiholoģiski, ir ļoti, ļoti smagi. Cik dienas tev sanāca vienam pavadīt tur? Es domāju, 10-12 dienām plus mīnus, kaut kur tā. Skaidrs, ka es kādu redzēju, kāds atbrauc uz bāzi, tur kaut kāds manis paņēma, bet kopumā tā man sanāca, ka es biju viens, jā. Jā, filmu terminālus esi redzējis? Esmu redzējis, jā. Kaut kas līdzīgs? Nu, nē, bet nebija ļoti smagi. Es saku, tas vairāk ir psiholoģiski, jo tu saproti, ka komandas biedri ir pie ģimenēm, bet tu nevar nekādīgi tikt.
tas jau vairāk presēja tev no visām pusēm, ka nu, tava ģimene ir tur, un tu esi te, un tu nezini, ko darīt, tev nav iespēja tikt uz mājām, ja, un paveicās, ka man sanāca tomēr tikt uz mājām. Jā, tev nesanāca arī ģimenes pieaugums? Jā, man bija ģimenes pieaugums decembrī, un tas arī bija kā papildus tāds, kā pateikt, tādu kā papildus motivāciju tikt uz mājām ātrāk, ja, un gribējās redzēt, kā man meita augs, un tādā situācijā, kad tu vēl netrenējies, nespēlē, tu sanāk tev galvā, ka tu to laiku tāpat palaidi, ja, un tu neredzi ģimeni, tu nespēlē futbolu, tu sēdi uz vietas, un es saku, ka paveicās, ka es tomēr tiku uz mājām. Atgriežoties mazliet pagātnē, Aleksandrijas klubs, Ukrainas Premierlīga, spēcīgs čempionāts. Kas bija galvenais, kāpēc tu piekritis turien doties? Tas, ka viņi spēlējies Eiropas līgā, Ukrainas Premierlīgas spēks. Kāpēc to klubu izvēlējies? Nu, man sanāca tā, ka man Kazahstānā mēs pārtraucām sadarbību ar komandu, jo atnāca pilnīgi cita vadība, nevis tā, kur man ņēma uz komandu. Un sākot, kas bija tur problēmas ar treneriem, jo kurus treneris man ņēma, viņi noņēma pēc, man liekas, 5 spēlēm vai 6. Un noņēma gan dakterus, gan tur direktorus un tā tālāk. Un sanāca, ka aizgāja tālāk jau līdz spēlētājiem, ja, un viņi pienāca, pateica, ka mēs tev maksājam kompensāciju. Un ja tu gribi vai nu, gribi, negribi, tad jābrauc uz mājām. Es pateicu, ok, nekādu jautājumu samaksājāt man naudu, ko jūs esat parādā pēc līgumu, un es braukšu uz mājām. Atbraucot uz mājām, es kaut kur mēnesi, man liekas, pavadīju mājās. Drusku sanāca trenēties ar RFS komandu. Man atļāva, paldies liels viņiem. Un tad man pazvanīja aģents un piedāvāja varianti. Viņš pateica, ka ir 3 varianti, kuri tiešām grib mani komandā redzēt bez pārbaudēm, un viens no viņiem bija Aleksandrija. Pirmkārt, Ukrainas Premierlīga, tomēr komandas, kuras ir augšā, nu, tas ir ļoti labs līmenis. Tas nav top līmenis, jā, bet tas ir ļoti labs līmenis. Šahtari var pateikt, ka top līmenis, Kieva ir drusku zemāk. Un plus Eiropas līga, protams, jā, es biju spēlējis Čempionlīgā. Un arī gribējās iekšā kaut kur nospēlēt Eiropas līgā, tomēr Latvijas futbolistam tas ir sasniegums, ko var ar ko, CV. Protams, un arī lepoties ar to. Un parunāju ar ģimeni un aizbraucu uz turienu. Nevarējām man dokumentus dabūt no sākuma, jo tur bija jātaisa to atļauju, darba atļauju. Un sanāca palaist 2 vai 3 kārtas, ja, un pēc tam viss sanāca ok, parakstījām līgumu un es sāku spēlēt uzreiz. Var atklāt, kas bija pārējie piedāvājumi vai negrib par to stāstīt? Bija Ungārija un Polija no tām līgām piedāvājumi. Būtībā Ukrainas klubs arī sanāk spēcīgākajā līgā spēlēt? Nu, es domāju, ka kopumā tomēr ir spēcīgāk, ja, varbūt nav nekādas tādas liels atstarps starp līmeni, jā, bet kopumā, jā, es uzskatu, ka čempionāta līmenis ir drusku augstāk nekā tajā un tajā līgā. Bet, nu, arī savu mīnus ir, un katrai līgai ir plusi un mīnus. Tā kā, kopumā es esmu apmierināts gan ar līgu, un gan, kā mēs spēlējām, gan Eiropas līgu, tā kā ir ok. Jā, tas ir spēcīgākais čempionāts, kurā tu esi spēlējis, tieši pēc spēles līmeņa? Nu, jā, es jau to, man to jautāju, jā, uz doto brīdi tas ir spēcīgākais čempionāts, kurā es esmu spēlējis, jā. Jā, Eiropas līgā arī. Tā kā dzelzs vīrs nospēlēja visas spēles 90 minūtes, un kā jau aizsargam pienākās. Kura spēle varbūt iespiedās atmiņā? Kas bija tas spilgtākais? Wolfsburga, varbūt kaut kas cits? Es domāju, ka abas spēles pret Saint-Étienne bija tādas. Pirmā spēle, mēs spēlējām izbraukumā, jā, un es Francijā nebiju spēlējis vēl. Nekad izbraukumu spēlēs, jā, un man teica, ka Saint-Étienne ir līdzjūtēja agresija. Mēs to uzreiz sajūtām, kad izgājām uz laukumu, gandrīz pilnas tribīnas jau bija, jā, un viņi tādi ir agresīvi, un uzreiz varēja just to spriedzi. Un tas bija patīkams, tad, kā es uzskatu, kad tu spēlē, kā Latvijā saka, nav līdzjūtēja, jā, un spēlētājiem ir patīkami, kad pret tevi tie līdzjūtēji ir, un tajā momentā es to sajūtu, un bija tāds kā dubult spēks, un to spēli es varu atzīmēt, un mājas spēle, kad mēs izrāvām pēdējās minūtēs tos 2-2, jo tāda emocija nebija sen, un tās emocijas ir, man liekas, ka iespējams tikai futbolā.
pastāst par ceļošanu jums, tām Eiropas līgas spēlēm gandrīz 900 km tomēr bija jābrauc. Kāds bija tas process un kā bija spēlēt citā stadionā, nevis mājas stadionos? Nu, mums mājas stadions neatbilst visam tam, kas vajadzīgs Eiropas līgai. Un sanāca, ka izvēlējās Lviv Arena vai Arena Lviv. Tas ir stadions, kurš bija uz Eiropas čempi, kad Ukraina un Polija rīkoja. Ļoti labs stadions. Mēs tur bijām spēlējuši arī Latvijas izlases, kad nospēlējām viens pret viens ar Ukrainas izlases. Ceļošana bija tāda, ka mēs visu laiku lidojām. Aleksandrijā nav lidostas, bet 40 minūtes no Aleksandrijas ir tāda pilsēta kā Krapivnicki, Kirova grada viņa saucās. Un tur ir lidosta maza, un no turienes mēs lidojām uz Ļuīvu. Dažreiz divas dienas iepriekš spēle. Nu, kad spēle sākās, dažreiz vienu dienu iepriekš. Mēs tur bijām kā pēc pirmās spēles mājas, tomēr līdzjūtēji mūs ļoti daudz atbalstīja, gan pilsētā to varēja iet pa ielu un gāja Oļiksandrija, super, maleči, mēs novēlējām jums veiksmi, būsim stadionā. Bet, protams, nebija daudz cilvēku, tur, man liekas, 8, 9, 10 tūkstoši bija plus mīnus uz tādu lielu stadionu, tas izskatījās maz, bet tomēr atbalsts bija jūtams, pat spēlējot citā pilsētā. Tā kā, nu, tajā ziņā bija viss labi un patīkami. Tu jau minēji vasarā, tev beidzas līgums. Kā ir šādā brīdī? Tomēr tas vīruss ir daudz ko apstādinājis. Notiek sarunas par līguma pagarināšanu vai jau citi klubus tev skatās vai tu skaties uz citurien? Kāds ir tas process? Nu, uz doto brīdi gribas, lai tas viss ar to vīrusu nomierinās, jā, un dzīve aiziet tajā ciklā, kādā viņa bija, jā, un vismierīgāk paliek. Pa līgumu, nu, mēs redzēsim, es runāšu ar klubu tālāk. Cik es zinu, tad viņi gribēja man piedāvāt jaunu līgumu, lai mēs varam tālāk turpināt sadarbību, bet nu, oficiāli vēl tas nebija, tā kā skatīsimies. Un uz doto brīdi jūs pareizi sakat, ka viss apstājās un jāgaida, kad viss nomierināsies un tad būs jādomā, kas tālāk, jo tomēr tā pauzīte drusku visu nogriez. Jā, pastāst par savu lomu komandā. Redzējām, ka spēlēja daudz gan vietējā čempionātā, praktiski visas spēles, gan Eiropas līgā visas spēles. Bet tu jau saki, ka tu esi gandrīz vienīgais leģionārs. Ja tur viens ar Azerbaidžānas karodziņu un viens ar Portugāles, bet saprot, ka viņi arī Ukrainā jau praktiski vairākas gadus dzīvo. Kāda ir tā komandas uzbūve? Kāpēc tik maz leģionāru un kāpēc tu tur tik iekšā? Nu, pirmkārt, es domāju, ka daudziem leģionāriem, kuram tomēr es izaugu tajā mentalitātē, kā, nu, teiksim godīgi tajā PSRS mentalitātē, jā, un es gan runāju krievu valodā, gan latviešu, man nav nekāda problēma ar komunikāciju, jā, un tomēr tāda tipa spēlētājiem un cilvēkam tur ir vieglāk iejusties komandā, jā. Ja atbrauks kaut kāds spānis vai francūz vai, nezinu, portugāls, viņš atbrauks un pateiks, nu, man te grūti, es gribu ģimeni un tā tālāk, jā, un viņš gribēs uz mājām. Es tomēr braucu spēlēt futbolu, jā, un dažas lietas es neskatos, aizveru uz acīs uz tām lietām. Un, es domāju, ka tas man palīdz tādās līgās tieši ar iejusties komandā. Jā. Komandā mēs esam divi leģionāri, bet vienam ir tur problēmas kaut kādas, un viņš nav ar komandu. Jā. Bet tas spēlētājs, kur Azerbaidžānā spēlē, tas Pāvils Pašājovs, viņš ir dzimis Ukrainā, visu dzīvi nodzīvojis Ukrainā, bet pēc kaut kādām saknēm viņš var spēlēt Azerbaidžānas izlasē. Un skaidrs, ka Ukrainas izlasē tikt nav viegli. Uz doto brīdi tā ir diezgan spēcīga izlase pat Eiropas mēraugā. Visi redz, kādi ir rezultāti. Un viņš izvēlēja spēlēt Azerbaidžānas izlasē, tā kā viņš neskaitās leģionārs. Un tāpēc uz doto brīdi esmu vienīgais. Es saku, ka vairāk es domāju, ka tas ir iejusties komandā, jo spēlēt tur var, es domāju, ik viens spēlētājs, kuram ir tas līmenis, bet iejusties dzīvē, komandā, tas nav viegli. Ne. Jā, par Eiropas līgu izrunājām Ukrainas čempionātā. Kurš tāds spilgtākais brīdis, spilgtākā spēle šogad, šo sezonu? Es domāju, ka Šahtar izbraukuma spēle mēs nospēlējam neizšķirtu. Protams, ka Šahtar pilnīgi kontrolē spēli un es nevaru teikt, ka mums būtu jāuzvar, bet neizšķirts priekš mums bija ļoti labs rezultāts. Bet es arī atzīmēšu spēles pret Zorja Lugansku, kur mūsējais ir spēlētais tagad Cigaņiks. Jo, nu, viņš vēl nebija tajā laikā komandā, jo tā ir komanda uz doto brīdi, viņa spēlē ļoti labu futbolu. Skripniks, treners, kurš bija Latvijā, ļoti to komandu
uzbūvēja tā, ka viņi progresē. Tur ir visi gandrīz jauni spēlētāji. Un es domāju, ka tās divas komandas uz doto brīdi, pret tām divām komandām tās spēles bija vis tādas smagākas. Un pret Zorjām mēs uzvarējām visas spēles. Un tas bija vis tāds patīkamākais moments. Jā, noslēdzot sarunu, kāda ir tava ikdiena šobrīd? Nu, ar bumbām īsti nav kur spēlēt, stadioni ir ciet. Kā tu uztur sev formā? Ja tomēr čempionāts iespējams, ka arī atsāksies kādā brīdī. Nu, pirmās divas nedēļas, kad bija pašizolācija, man sanāca, ka gandrīz vispār neko nevarēju darīt. Es gāju vakaros, kad jau cilvēki vispār nebija ārā. Es gāju skriet, krosiņas, mierīgi, lai organisms strādātu, jā, lai būtu kaut kādas kustības normāls. Jā, un tas bija maksimums, ko es darīju. Bet tagad es sāku drusku jau arī ar bumbu kaut ko strādāt. Tā kā, nu, protams, to nevar aizvietot ar pilnvērtīgu treniņu ar komandu, jā, bet nu, kaut ko ir jādara un ļoti ceru, ka drīz jau sāksies kopējā treniņa, lai tu varētu atgūt to garšu, treniņu spriedzi, uzņemt ātrāku formu un sāk spēlēt. Un cerams, ka tas ātrāk sāksies viss. Tev jau komanda ir laikam kaut ko teikusi, ja, kad tas varētu sākt? Neviens nezina konkrētu datumu, ir kaut kādas spekulācijas, baumas, bet uz doto brīdi visi domā, ka māja vidū, māja sākumā varbūt sāksies treniņi, iespējams, ja, un cerams, ka viss nomierināsies un tad sāksies viss. Bet pa spēlēšanu es pats domāju, ka agrāk pa jūniju nekas nenotiks. Tā kā cerams, ka būs varbūt viss ātrāk, bet kāda situācija ir, tāda ir.